Re, viss ēters ir te! Labrīt, tuliņ jau pulkstens 7, drīz ausīs arī saule Vidzemes rietumos. Vietām līst, bet Zemgalē un Kurzemes austrumdaļā izveidojusies bieza migla redzamība, tur vietām tikai ap 100 metriem, tādēļ šoferīšiem noteikti jābūt uzmanīgiem. Un zemākā gaisa temperatūra šorīt Alūksnes pusē, kur debesis visu nakti bijušas skaidrākas, tur tikai plus 1 grāds, bet pārējā valstī 4 līdz 9 grādi. Dienas gaitā visā Latvijā uzspīdēs saule, bet vēl tuvākajās stundās Vidzemes rietumos varētu līt savukārt uz vakarpus vairāk mākoņu un nelielas lietas gaidāmas vietām Kurzemē. Un šī diena salīdzinoši silta, lai gan bez lielām izmaiņām, ja salīdzina ar iepriekšējām Kurzemē un Zemgalē temperatūra 15-17 grādi, līdzīgi arī Latgales dienviddaļā, bet Vidzemē īpaši Alūksnes pusē vēsāks ap 12 grādiem un putīs lēns dienvidaustrumu vējš. Rīgā nokrišņi nav gaidām, vēl rīta pusē būs pavairāk mākoņi, diena saulaina un temperatūra pēcpusdienā sasniegs 15, brīžiem 16 grādus, šobrīd aiz loga Rīgā ir 9 grādi. Īs par dažām turpmākajām dienām. Nākamajā naktī valsts austrumdaļā Alūksnes pusē atkal būs dzestrāks, tur temperatūra noslīdēs līdz 2 grādiem, bet pārējā valstī lielākoties 5 līdz 10 grādi. Vietām gaidāms pavisam nelielas lietas un dažviet sabiezēs arī migla. Savukārt rītdiena ar nelielu pārsvaru, bet būs siltākā šīs nedēļas diena ar temperatūru 13-18 grādu un tie 18 grādi gaidām vietām Zemgalē un Kurzemē. Savukārt trešdien naktī 2-12 grādi, dienā 16 grādi vietām nedaudz līs, bet jau pēc nedaudz vairāk kā pusstundas ar kolēģiem plašāk runāsim par laikapstākļiem visai šai.